Es sirsnīgi sveicu jūs šajā svētbrīdī, kurā esam šeit pie Āraiša ezera. Un mēs pirms noturēsim kristības svētbrīdi arī vēlreiz gan kopīgi lūksim, gan dziedāsim, gan arī lasīsim no svētajiem rakstiem. Vēlreiz teikšu, ja gadījumā jums paliek grūti stāvēt, jūs visat piesēst, jums ērtā veidā šī ir tāda situācija, kurā drīkstat būt ļoti dabīgi un sev vērtā veidā izturēties. Un pāri visam, lai šis brīdis ir kā liecība tam, ko Dievs dar cilvēku dzīvēs ar savu dēlu Jēzus Kristu. Nekas, kas šeit notiek, vai notiks, nav cilvēku mudināts, virzīts. Tā ir tikai atsaukšanās tam, ko Dievs pie cilvēku dzīves dara. Ik viens no jums varat tajā klausoties, esot klāt, domāt par to Dieva aicinājumu, ko Dievs jums ir izteicis savā dzīvē. Bet pirms iesākam mēs kopīgi, vai galvas noliekuši, lūdzam Dievu, lūksim Dievu. Debes Tēvs, caur Jēzu Kristu mūsu kungu, mēs pateicamies Tev šajā dienā gan par Lauru, gan par Ilonu. Pateicībā par to, ka Tu esi ienācis viņu dzīvēs un ticību uz sevi. Ticību uz Tevi kā Dievu dēlu es dāvājis viņām un ka viņas ir atsaukušās Tavam aicinājumam. Kungs, paldies! Arī par tiem daudziem no mums, kur dzīvēs, tas jau ir noticis, lūdzam par tiem, kur vēl ir šī lēmuma priekšā. Kungs, paldies Tev, ka Tava mīlestība ir tik patiesa un īsta. Tu neesi taupījis sevi mūsu labā. Un svētī, ka šis brīdis ir tas, kurā uz visu dzīvi mēs atdodam tie, kurus slēgs derību ar Tevi, sev Tavā rīcībā, Kungs. Un lai Tev vienam par visu ir pateicība un gods mūžīgi mūžos. Āmen. Mēs ieklausīsimies dziesmā, tas kungs ir mans gans, un ja kāds zinām vārdus, varam dziedāt līdzi, ja nezinām, varam ieklausīties, jo patiesi viņš ir tas, kurš mūs vada, ne mēs paši, mēs neejam pa saviem ceļiem, mēs ejam un esam aicināti doties pa viņa ceļiem, un šis ceļš kristībā ir viens no tiem ceļiem, caur kuru mēs ieejam tajā, ko Dievs ir aicinājis. Mēs slēdzam derību ar Dievu uz to pamatu, ko Jēzus Kristus ir darījis mūsu glābdams. Silon, es jautāju tev, vai tu tici uz Dievu debesu un zemes radītāju? Vai tu atzīsti Jēzus Kristu par savu kungu un pestītāju, un es saņēmu uz grēku piedošanu? Vai tu griezies prom no grēka, atsaki sātanam un nododi savu dzīvi Jēzum Kristum? Vai tu pakļaujis savu dzīvi svētajam garam, lai sekotu Dievam Jēzum Kristum un nodod savu dzīvi viņam. Ja tā ir tava patiesa apņemšanās, tad kristītai Dieva tēva, dēla un svētā gara vārdā, lai slēgt derību ar Dievu un kļūt par Jēzus Kristus draudzes locekli, tad atbildi Dieva draudzes un klātesošo priekšā ar dzirdam jā. Jā. Arī Dievs to ir dzirdējis. Uz Jēzus Kristus pavēles un tavas personīgās ticības pamata. Es kristīju tevi Dieva tēva, dēla un svētā gara vārdā. Āmen. Jūs drīkstat dziedāt, kamēr Laura nāk pie mums, ko tālāk to pašu dziesmu. Mās Laura, es jautāju tev, vai tu tici uz Dievu debesu un zemes radītāju? Vai tu atzīsti Jēzu Kristu par kungu un savu personīgo glābēju,
un es saņēmu uz grēku piedošanu. Vai tu griezies prom no grēka, atsaki sātanam un nodod savu dzīvi Jēzum Kristum? Vai tu pakļauj savu dzīvi svētajam garam, lai sekotu Dieva aicinājumam, sekot Jēzum Kristum, lai kur viņš tev arī aicinātu? Ja tā ir tava brīva izvēle, tapt kristītei, tad atbildi Dieva un draudzes un klātošo priekšā dzirdam jā. Jā. Arī Dievs to ir dzirdējis. Uz Jēzus Kristus pavēles un tavas personīgās ticības pamata. Es kristīju tev Dieva tēva, dēla un svētā gara vārdā. Āmen.